Vairāk nekā 13 mēnešus turpinās karadarbība Ukrainā, un ikdienas mēs saņemam ziņas par zaudējumiem abās karojošajās pusēs un arī Rietumu sabiedroto sniegto palīdzību. Vēl vakar Ukrainas aizsardzības ministrs ziņoja, ka vismaz viens britu tanks Challenger, kā arī 18 Vācijas tanki Leopard jau nogādāti Ukrainas teritorijā. Vienlaikus Ķīnas prezidents, viesojoties Krievijā, apliecināja strateģisko partnerību ar agresīvo karu uzsākušo valsti. Kādu lomu miera panākšanā ir gatava spēlēt Ķīna, ja vispār ir? Arī par citiem kara aspektiem šorīt intervija ar NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labrīt! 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 Mēs gan gribētu sākt ar mazliet citu tematu. SEPLP vadītājs Jānis Siksnis bija šeit pie mums. Ļoti būtisks jautājums – sabiedrisko mediju apvienošana, sabiedriskā medija kā tāda, stiprināšana arī loma sabiedrībā. Bet šajā kontekstā ļoti daudz dažādu diskusijas par to, vai vispār sabiedriskajā medijā ir jābūt jebkādai informācijai krievu valodā. Vai ir jābūt šīm tiešām objektīvi veidotām, uzticamām ziņām, bet krieviski? Jūsu kā strateģiskās komunikācijas centra vadītāja viedoklis? Tanī mirklī, ja sabiedriskais mēdijs nevēstīs informāciju krievu valodā, ne jau tie ikdienas skatītāji pārslēgsies uzreiz skatīties tikai latviešu kanāls. Viņi meklēs informāciju citos krievu kanālos. Un, diemžēl, jāsaka, ka joprojām, protams, ar aplinkas ceļiem šie te Krievijas vēstošie kanāli ir pieejami. Un līdz ar to es nedomāju, ka šādā veidā, vismaz šajā pārskatāmā nākotnē, mēs varētu sasniegt to mēķi, ar kuru tā kā tiek runāts par šo te valodas izmantošanas pārtraukšanu, jo es domāju, ka tas vienkārši cilvēki pārmigrēs uz citu krievu valodas ražotāju. Tur nezinu, vai varēsim paļauties, ka tur ir objektīvs un bez Krievijas nokrās ziņas. Kā jūs domājat, vai politiķi, kuri visasāk iestājas pret krievu valodas saturu sabiedriskajos medijos, izprot, cik svarīgi ir, lai tas tomēr būtu? Tur vienmēr ir balans tādā ziņā, ka tiešām jāskatās par to kopējo apjomu, kādā krievu valoda tiek izmantot Latvijā, un tur tas balans jāmaina par labu latviešu valodai, un tur, es domāju, ir taisnība. Tas jautājums ir, cik strauji un ar kādiem soļiem, kurās vietās tas jādara. Un šajā gadījumā, es domāju, šeit šis te solis varētu radīt arī pretējus efektus. Jo mums jāsaprot, ka cilvēkiem ir plašas izvēles iespējas, un viņi vienkārši pāries uz citiem kanāliem. Internetu neaizslēgt. Par sākumā pieteikto tematu runājot, militāra tehniskā palīdzība Ukrainā, jau pieminējām tie pirmie tanki, pirmās piegādes ir sasniegušas valsti, jau šķiet, ka tiešām ēra nomainījusies. Pirms brīža vispār bija runa par to, vai to varēs darīt, vai būs atļauja arī no Vācijas puses, vai šīs piegādes notiks. Tagad tas tiešām reāli notiek. Kā vedas palīdzība Ukrainai? Cik teiksim, šī izpratne ir gājusi uz priekšu, kā jūs raksturot to pašreizējo fāzi ar Rietumu atbalstu? Ja mēs skatāmies uz debatēm pirms gada, šī ir milzīga izmaiņa. Ko Rietumu valsts gatavs dot, kādos apjomos, bet tas joprojām ir nepietiekami. Protams, ir nepieciešams vairāk. Šajā gadījumā gan jāsaka, visvairāk nepieciešams ir munīcijas apjoms, kur pat, teiksim tā, ražošanas spēja jauda šobrīd Eiropā nav varbūt gluži pat pietiekama. Nekā tik daudz tās pašas tehnikas vienības, jo kāda jēga no tankus nevar pietiekamā apjomā šaut. Tā ir tā joma, kurā vēl būtu krietni jāpieliek. Tur bija jautājums tiešām par to, vai pašām Eiropas valstīm paliek pietiekami resursu pašām. Tas bija tiešām jautājums par aizsardzības resursu kāpināšanu. Protams, ka Eiropas valstis, ne tikai Eiropas valstis, arī ASV savā ziņā savus krājumus ir iztukšojušas, ne pilnībā, bet atsevišķās jomās diezgan pamatīgi. Tas ir zināms risks, bet no otra puses mums jāsaprot, ka ja mēs gribam, lai šis karš beidzās un viņš varētu pat beigties šogad, šai Ukraiņu ofensīvai jābūt veiksmīgai. Tas ir tas, kas likts uz kārts. Otrs scenārijs ir, ka šis karš ievelkās, ja Krievijai kaut kādā mirklī sākās kaut kādu panākumu, un tā cena ir daudz augstāka.
Ar mašīnām, protams, nepietiek, lai izcīnītu karu. Cilvēki ir visa pamatā. Katru dienu Ukrainas iestādes ziņo par to, cik daudz okupantu ir iznīcināts, bet skaidrs, ka iet bojā arī Ukrainas karavīri. Kāda šobrīd ir situācija? Kā ir ar Ukrainas karaspēku, ar cilvēkiem? Jo skaidrs, ka ir daudz bojā gājušo. Nu, ļoti daudz bojā gājušo. Protams, nav tik daudz, cik Krievijas karaspēkā, bet jebkurā gadījumā mēs redzam to kara darbību, to veidu, kā tas karas tiek veikts. Ļoti daudz cilvēku. Tie ir cilvēki, kas nu, ir bijuši ārkārtīgi būtiski spējā Ukrainai aizstāvēties, spējā Ukrainai uzvarēt, kuru šobrīd nav nu, gan krituši, gan ievainoti, sakropļoti. Un, protams, tas ir tāds smags jautājums, jo nu, tā spēja aizstāvēties ir ar ļoti augstu cenu. Vienlaicīgi es gribētu teikt, ka tomēr nu, tā Ukraiņu morāli joprojām ir augstā līmenī, un tas nav īpaši to ietekmējis. Šī palīdzība no vienas puses no rietumu puses, no otras puses Krievijas, gan militārā retorika, gan arī uzbrukums spiediens, nu šķiet tas karš tomēr, diemžēl pagaidām tiešām eskalējas. Viena puse liek klāt jaudu, otra liek, un arī paziņojumi tam visam nāk klāt. Šeit es gribētu tomēr runāt par Vladimira Putina paziņojumu par kodola ieroču izvietošanu Baltkrievijā, par raķešu sistēmu Iskander, kas var nest arī kodola raķetes. To NATO jau ir nosaukusi kā bezatbildīgu un bīstamu. Tā nav tāda vēl papildu eskalācija no vārdiem arī, kas tiešām šajā brīdī ir vērojama? Pirmkārt, droši vien tāda praktiskā daļa. Mums Latvijas drošības situācijā tas neko īpaši nemaina, neaizmirsīsim. Mēs tepat esam netālu no Krievijas robežas arī. Kaļiņingrada nav īpaši tālu, un nu, tas vai tur būtu vai nebūtu Baltkrievijā kodolieroči neko lielu nemainītu. Pirmais, otrais, šo te kodolieroču novietošana nav sākušies, tātad par ko mēs varam šeit runāt tikai pa paziņojumiem. Bet ir, zinām, pozitīvi elementi šajā visā, vismaz es viņus tāds iezīmējiet, saskat. Lūdzu, jo tiešām nu, liekas, ka riski tikai aug un aug. Un viss. Nu, pirmais, kā mēs zinām, Putins ķers pie kodola šantāžas pats, tikai, ka tiešām ir slikta situācija. Ja mēs skatāmies šobrīd uz kaujas laukiem, nu, viņi vēl pagaidām uzbrūk. Bet tas, ka viņš uzskata, ka ir pietiekams slikta situācija, lai nākt ar šādiem paziņojumiem, nozīmē, nu, ka viņš laikam baidās no tā Ukraiņa pretuzbrukuma. Un acīm redzot, saprot, ka ir kaut kādas ievainojumības Krievijas bruņotos spēkos. Otra lieta. Interesanti, ka šis paziņojums nāk tulīt pēc Ķīnas prezidenta Xi vizītes, kurā viņi kopīgi kā liela draugi vienojās šādas lietas nedarīt. Tas nozīmē, ka tagad Putins runā pretī savam draugam Xi? Jā. Un tas varētu nozīmēt viens, ka tiešām nekādas nopietnas kopīgas, teiksim, vienošanās nav panākts par atbalstu no Ķīnas puses Krievijai. Viens un otrs, es domāju, ka Ķīnas prezidents nu, nesagaida, ka viņa draugs tādā veidā tulīt pēc šīs tikšanās tiks. Tādā veidā rīkosies. Līdz ar to nu, mēs redzam, ka situācija Krievijas, nu, teiksim, no Krievijas pozīcijām, Putina pozīcijām raugoties pietiekam slikta. Jā, tas vienmēr, kā es teicu, nozīmē, ka viņš eskalē, bet nu, tie iemesli, kāpēc viņš eskalē, manuprāt, dod zinām cerību, ka tā, nu, ļoti daudz, kas ir, kas būs svarīgi, kā veiksies uzbrukums, un es domāju, ja tas Ukraiņu uzbrukums būs veiksmīgs, viņi varētu izdarīt lielas lietas. Vēl pagājušajā gadā, tad, kad vispār sākās tas pirmās runas par iespējamiem kodola riskiem, tad daudz apskatnieki minēja, ka nu, ja tiešām šie draudi piepildītos, tad ne jau tās būtu tās lielās kodola galviņas, ko Krievija izmantot, bet visticamāk tie būtu taktiskie kodola ieroči, mazāka mēroga, bet ārkārtīgi iznīcinoši, protams, arī ārkārtīgi milzīgi postījumi nodara lokāli. Cik nopietni ir šie riski? Vai par tiem joprojām tiek runāts? Nu, protams, jebkurš ierocis ir briesmīgs un tāds kā taktiskie kodola ieroči ir iznīcinoši, bet vienlaicīgi viņu uz viņu skatās tikai tādā, nu, kāpēc viņš saucās taktiskais, tāpēc, ka viņš tiek skatīts tādā militāra frontes, nu, teiksim, efekta gadījumā. Un, principā, jāsaka, ka NATO no tādiem būtībā ir atteicies, jo neredz viņiem jēgu. Viņi, nu, teiksim, nerada to efektu, ko
ko nu, tā ideja par kodolieroču izmantošanu, nu, kas ir atturēšanās, kas būtu nepieciešama. Līdz ar to tur vienīgais konteksts ir tāds tīri taktiski militārs, un ir citi militāri ieroči, kur principā to pašu efektu var panākt. Līdz ar to militāri no tā nav jēgas, un gribu teikt, ka nu, vismaz skatoties uz arī dažādiem publiskiem avotiem, mums jāreiknās, ka nu, tā nav jauna situācija, ka Latvijas pierobežā varētu būt Krievijas kodolieroči vienā vai otrā vietā, nu, tā kā, nu, vai tur Baltkrievijā. Kas svarīgi, kas notiek pašā Baltkrievijā dēļ. Tā, un, pirmkārt, vai tur tas palielina Krievijas karaspēka klātbūtni, kādā veidā Krievijas ietekme pār Baltkrievijas militāro lēmumu pieņemšanu notiek, tur ir daudz vēl neskaidru, un tas varbūt būt tas, kas tiešām rūpīgi jāvēro. Sarunas noslēgumā es gribētu vēlreiz atgriezties pie tā saucamā lielā brāļa, kā vismaz Krievijas un Ķīnas attiecībās tiek jau saukta Ķīna starptautiski, ka tas ir īstais lielais brālis. Kā ir ar šīs vizītes lomu attiecībā uz miera procesa reālo turpinājumu, kā jūs teiktu? Jo, nu, protams, vai rietumi varētu būt zaudējuši vienu tādu atbalsta bastionu pēc šī paziņojuma, ka strateģiskā partnerība ir Ķīnai tieši ar Krieviju? Vai, nu, pretēji, kā jūs teicāt, tagad tā draudzība nav tik liela arī pēc Putina izteikumiem, un mēs varam sagaidīt tomēr Ķīnas interešu nospēlēšanu par labu arī rietumiem. Nu, tas balans. Ķīnas eksperti parasti saka, ka Ķīnai tikai viens draugs, un tā ir Ķīna. Un šajā gadījumā nu, mēs zinām, ka rietumu un Ķīnas attiecības ir nu, pasliktinājušās, ne tikai šī kara kontekstā, bet ilgākā laika periodā, bet nu, viņas nebūtu nav tik sliktas, kā salīdzinot, nu, piemēram, rietuma attiecības ar Krieviju šajā mirklī. Un es domāju, ka jā, bažas bija par tādu satuvināšanos, bet tas pats paziņojums ar kodolieroču gatavību izvietot Baltkrievijā un citu rāda, ka principā nopietnas vienošanās nav panāktas. Un arī, kā redzam, šobrīd zvans Zeļenskim no prezidenta Xi nav teiksim, tā, nekur tuvākā nākotnē paredzēts, kas, manuprāt, liek domāt, ka Ķīnas miera priekšlikums ir beidzies, un visdrīzāk to ir izbeidzis pats Putins, nepiekuritot kaut kādām pamatlietām, un tāpēc viņš nevirzās uz priekšu.